Esiet sveicināti, mīļie draugi, otrajā adventa svētdienā. Šajā dievkalpojumā ar mums kopā piedalās arī oktobra iesveids grupas kristāmie un iesvētāmie, kuri šodien apliecinās savu ticību, teiks jāvārdus ar rīkšķīšiem zūmā, un pēc tam jau pēcpusdienā no 13:00 nāk šeit uz Utera baznīcu un saņems kristību. Un iesvētību. Mēs iesāsim šo dievkalpojumu un es aicināšu otro adventa sveci. Svece sasildīt,
Iesāksim Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā un ieklausīsimies šīs svētdienas, otrā adventa svētdienas psalma vārdos. Israel gans ieklausies. Tu, kas ved Jāzepu kā ganāmpulku, kas ķerubos sēdi, atspīdi jau. Urdi savu spēku, nāc un glāb mūsu. Dievs atjauno mūsu un liet savam vaigam starot, ka mēs tiktu glābt. Pulku Dievs jau pievērsies, no debesīm paveries un ieraug to un aprūpē šo vīnu dēstu. Šo stumbru, ko stādījusi tava labā roka, šo dēvu, ko tu sev stiprinājis. Mēs nenovērsīsimies no tevis, dzīvini mūs, un tavu vārdu mēs piesauksim. Kungs pulku Dievs atjauno mūs, liet savam vaigam starot, ka mēs tiktu glābti. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen. Šajā brīdī mēs apstāsimies grēksūdzes lūgšanā, apzinoties, ka mēs esam cilvēki, kas spējam izšķirt, kas ir labs un kas ļauns. Kaut gan nevienmēr tas ir tik vienkārši. Liksim Dieva rokās visu sevi. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas, Tev apslēpts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus, un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja jūs šajā brīdī varat sacīt jā uz šo savu grēksūdzi un lūkšanu, jūs varat sacīt jā uz jautājumu, vai šī ir jūs paties grēksūdzi un lūkšanu, tad apliecniet to pie sevis vai skaļu sacīdami. Dievs to ir dzirdējis, un kā aicināts un iecēls Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti. Esat no grēka atraisīti, un visi parādi ir atlaisti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Un pirms mēs ieklausīsimies šīs svētdienas svēto rakstu lasējumos, mēs sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam valdi mūs ar savu mīlestības garu, ar savu svēto garu, ka Tavā vārdā no visas sirds ieklausamies. Tavā vārdā, kuru mēs dzirdam vārdos, bet arī Tavā vārdā, kas daudz un dažādi pieskarās mūsu dzīvēs. Mēs atveramies Tev, šo Tavu vārdu uzņemam, un gribam nostāties uz tā ceļa, lai šis vārds mūs mainītu. Paļautos vienīgi uz Jēzu Kristu, Tavu dēvu, visu savu cerību uz viņu liktu, pēc Taviem vārdiem dzīvotu un sargātos no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur to mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Un šajā brīdī mēs ieklausīsimies divos lasījumos no Bībeles, ko mums nolasīs Ilze. Lasījums otrā adventa svētdienā no pravieša Jesajas grāmatas 35. Nodaļas. Stipriniet nogurušas rokas, dariet stingrus, dodzīgos ceļus, sakiet izbiedētajām sirdīm, esiet stipras un nebaidieties. Redzi jūsu Dievs, atriept viņš nāk, atmaksas Dievs, viņš nāk jūs glābt. Tad aklajam atvērsies acis un atdarīsies kurlā ausis, tizlais tad lēks kā briedis un gavilēs mēmajam mēle, tad tuksnesī ūdeņi uzbangos un kailatnē straumes. Smiltāji kļūs par dīķiem, izdegušā zemē izvirdīs ūdens, šakāļu midzenes sazaļos,
tur zāles un niedrāji kuplos. Tur būs taka un ceļš, to sauks par svēto ceļu. Nešķīstējs neies par to, tas ceļa gājējiem. Muļķi tur neklīdīs, tur nebūs lauvu, plēsīgi zvēri tur nenāks. To tur nebūs, tur izpirktie staigās. Kunga izpirktie atgriezīsies ar gavilēm steigs uz Ciānu. Mūžīgs prieks klās viņu galvas, tos pārņems līksme un prieks. Bēgs, bēdas un skumjas. Tā Kunga vārds. Otrais lasījums no Lūkas evaņģēlija 21. Nodaļas. Un zīmes būs uz saules un mēness un zvaigznēm, un tautas uz zemes būs izmisumā un izbijušās. Kā lab jūra, krāts un bango, cilvēki pamirs no bailēm, gaidot, kas nāks pār pasauli, jo debesu spēki tiks satricināti. Un tad viņi redzēs cilvēka dēlu padebesīs nākam, varenībā un lielā godībā. Kad tas sāksies, tad izslejieties un paceliet savas galvas, jo jūsu atpestīšana tuvojas. Tā Kunga evaņģēlijs. Un šajā brīdī mēs apliecināsim savu kristīgo ticību ar apustuļu ticības apliecības vārdiem, un es uzaicinu arī mums piebiedroties šodien kristāmajiem un iesvētāmajiem, arī jūs sacīdam šo apliecību, aplieciniet savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu Kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos, un mūžīgo dzīvību. Āmen. Uzliec savas vietas. Oh,
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem, kas esam daži šeit, šī dievkalpojuma veidotāji, un visi jūs, kas šo pieredzat, skatieties, piedzīvojat, kur nu katrs jūs esat. Es gribētu nolasīt dažas rindas no 24. psalma, kas ir kā vadmotīvs šodienas pārdomā. Paceliet vārti savas sijas un svejieties mūšanās durvis, vai nāk godības ķēniņš. Kurš tad ir godības ķēniņš? Kungs stiprais un varenais, kungs varenais kaujā. Paceliet vārti savas sijas un pasvejieties mūšanās durvis, vai nāk godības ķēniņš. Kurš tad ir godības ķēniņš? Pulku kungs, viņš ir godības ķēniņš. Mīļais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu mīlestības godību, ar kuru Tu esi atklājies un mūsu vidū klātesoši. Tu esi taipus visam, kas ir, un vairāk nekā viss. Tu esi katrā mūsos, Tu esi cilvēkā mums pretī, un Tu arī esi katra mūsu dziļākais pamats. Palīdz, kungs, ka mēs ieklausamies Tavā vārdā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek. Kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Vakar, kādā mūsu draudzes tiešsaistes semināra sākumā, bija jādavās ar to, kas pēdējā laikā draudzē un baznīcā ir sagādājis prieku. Atbildes bija daudzas un dažādas, un taisni brīnums, cik labu noskaņu šīs atbildes radīja. Šī dalīšanās ar prieku. Nu, varbūt tiešām tā vajag sākt mūsu dzīvē jebko. Daloties ar to, kas man sagādājas prieku. Iesākot jaunu dienu, iesākot jaunu dzīves gadu, arī iesākot sanāksmes un arī iesākot dievkalpojumu. Un ievērojiet, ka tieši jau tā arī sākas jauns baznīcas gads ar prieku par pestītāju nākšanu. Nevis ar to, cik viss ir slikti un nepieņemami, bet ar prieku, ka mums pestītājs dzimis. Viens no klātesošajiem šajā seminārā teica, ka viņam vislielāko prieku baznīcā ir sagādājusi mūzika. Tās tagad pandēmijas laikā tiešām baznīcā ir vairāk. Esot bijuši pēdējā laikā dievkalpojumos dzirdami ļoti labi gabali, kuri tiešām ir iedvesuši iedvesmu, labu noskaņu, pacēluši garu un dvēseli. Un tā tas ir, ka mūzika to var. Pats trešdienas vakarā, pirmo reizi pēc ilgiem laikiem aizgāju uz koru mēģinājumu, kurš beidzot varēja notikt klātienē. Man šķiet, ka tieši šis mēģinājums un tās četras dziesmas, kuras tajā mācījāmies, man ir palīdzējuši šodien, patiesībā vakar. Nedēļas sestās darba dienas vakarā, kad šo te visu rakstīju, joprojām justies moži. Nu, ir kādi gabali, kas tevi vienkārši pacē. Un tos gabals ir jāmeklē. Un jāatrod. Un tāds, varbūt, ziniet, ir arī visa adventu laika uzdevums. Ja mēs to gribētu ietēpt vienā vārdā, tad tas būtu galvu augšā. Ne tikai vārti un sijas un mošanās durvis, bet mūsu dvēseles un mūsu prāti augšā, galvu augšā. Neierausim galvu plecos. Tumsas priekšā, savu baiļu priekšā, kritikas priekšā, neusticēšanās priekšā. Iztaisnosimies. Neuzmetīsim kūkumu, nu tas gan, ja patiešām tev māc kāds smagums, grūtums un neziņa masko līdzi, kāds tā vienkārši pasaka. Es to zinu, un tā tas ir. To nevar pateikt tā īsti priekšā. Katram pašam ir jānonāk pie tā, kas patiešām tev palīdz iztaisnoties, kas palīdz atkal sajust sirdī dzīves garšu, spēku, prieku. Varbūt adventu laikā tie tiešām var būt kādi muzikas gabali. Reti, kurā gada laikā mēs apkārt dzirdam un varam paši dziedāt tik daudz dziesmu un mūzikas kā adventu un Ziemassvētku laikā. Ar nākamo svētdienu te baznīca atsāksies zaļā režīmā klātienas dievkalpojumi. Izdziedāsimies tajos no sirds un vairāk kā līdz šim. Un kāpēc gaidīt līdz nākamajai svētdienai? Aizņemieties no baznīcas tikai uz adošanu, kādas dziesmu grāmatas un dziediet mājās. Izdziediet visas adventu un Ziemassvētku dziesmas šajā laikā. Dziediet mašīnā, dziediet ārā visu šo
Covid laika grūtumu. Šajā nedēļā man bija ļoti daudz jāsēž pie datora. Jau no nedēļas pirmās dienas bija jāraksta vesels vērums lietu. Priekšlasījums semināram par kristietību šim gadsimtam, lekcija jau pieminētam vakardienas semināram par baznīcu un draudzi, bija jāraksta vien uzstāšanās vienai konferencei par brīvprātīgiem probācijas dienestā, bija arī jāraksta pēcvārds vienai grāmatai. Kopā sarakstīja reāli kāds gandrīz 30 lapas, un tas vēl neskaitot šo sprediņu. Taču tieši rakstot to pēcvārdu vienai grāmatai, es nonācu pie svarīgākā šīs nedēļas man atklājuma. Kas tā bija par grāmatu? Nu, varbūt jūs zinat, ka pirmajos kristietības gadsimtos vēl nebija izveidots tāds skaidrs un nepārprotams rāmis tam, kas ir Bībele un kas nav. Tikai vēlāk 3. un 4. Gadsimtā no visa tā milzīgā pirmajās kristiešu draudzēs cirkulējušā visdažādāko literatūras gabalu skaita tika pēc zināmiem kritērijiem atlasīti tie, par kuriem cilvēkiem nebija šaubu, ka tie ir autentiski Jēzus dzīvi un pirmo draudžu dzīvi atspoguļojoši teksti. Bet sākumā, nu ja par sākumu var dēvēt vairākas gadsimtas, apkārt cirkulēja ļoti raibs literatūras klāsts. Tāpat kā cilvēku jaunībā, bija arī kristietības jaunībā. Viss kaut kas iespējams. Kad esi pavisam jauns, tev patiešām priekšā ir vesels vērums iespēja. Tu vari kļūt par visu kaut ko. Tu vari mācīties jebkur. Tu vari apricēties ar jebko. Pamazām dzīve ievirzās noteiktās sliedēs. No visām iespējamām profesijām sāk izkristalizēties tikai dažas. No visām iespējamām mācību vietām dažas sāk simpatizēt vairāk. No visiem iespējamiem cilvēkiem sāk izcelties tikai daži vai tikai viens ļoti īpaši ne ar vienu citu nesalīdzināms. Taču agrā jaunībā tā visa vēl nav. Un tāpēc mani vienmēr ir fascinējis, ka agrīnā baznīca pirmajos gadsimtos, kamēr tā vēl neizveidojās līdzīga franču dārziem ar savu precizitāti, skaidrību, nošķīrumiem, bija kā visdažādāko puķu pļava. Tur bija tāds raibums, ka mums pat sapņos tas nerādās. Tur bija daudz un dažādu tekstu, kuri katrs savā ziņā mēģināja rast atbildes uz dzīves lielajiem jautājumiem. Šie teksti bija radušies draudzēs, kopienās, cilvēku grupās, un viņi visi meklēja atbildes uz jautājumiem par dzīves jēgu, par to, no kurienes mēs nākam kā dzīves būtnes. Kas ir mūsu patiesā izcelsme? Cik daudz mēs varam zināt par to, un vai mēs varam atcerēties kaut ko no tā, kur mēs bijām pirms piedzimām? Ko nozīmē mirt? Kā tas notiks man aiziešana no šī laika? Kur uzkāps mana dvēsele? Ko mēs jutīsim? Ko mēs pieredzēsim? Ko mēs sastapsim? Ko mēs nometīsim? Un kas mums sekos? Un kas tad ir pasauli? Vai nu kāda dziļa, tumša, nožēlojama vieta, vai tomēr kaut kas cits? Un ja pasauli ir tumša, tad kur ir tā gaismas valstība? Tie ir jautājumi, par kuriem cilvēki nav varējuši nedomāt nekad. Un par to visu arī runā kāds maz tekstiņš, maz grāmatiņš, kam es rakstīju pēcvārdu, kāds sens pirmkristīgās literatūras tekstiņš no pirmā gadsimta beigām, kas radies apmēram tajā laikā, kad Jāņa evaņģēlijs. Šis mazais tekstiņš, koptu valodā, no kura 1945. Gadā, kad viņi atrada kopā ar Toma evaņģēliju un daudziem citiem papirusiem, viņš ir tāds tekstiņš, kas sastāv no teju nesalasāmiem fragmentiem, un viņš tā arī nekad neiekļuva Bībelē. Un tas arī ir saprotams, jo šajā mazajā grāmatiņā nav nekas teikts par Jēzus dzīvi, par ciešanām, par nāvi, par augšām celšanos, bet tajā ir atrodama tikai tādi ļoti noslēpumaini, pat pabaisi Jēzus vārdi, no kur atstāja tādu savādu spēcīgu iespēju uz lasītāju. Un no jebkura šobrīd jau gadsimtiem izveidota konfesionāla rāmja, šī grāmatiņa izskatās nepareizi. Taču jebkuram ticīgam cilvēkam to lasot kļūst skaidrs, ka tajā rakstītais nav kādas muļķības, bet gan kādas mums nepazīstamas kristietības paša sākuma kopienas stāsts par tiem lielajiem mūsdienu jautājumiem, uz kuriem nav vieglas un vienkāršas atbildes. Stāsts par nopietnu, arī sāpīgu garīgu pieredzi, par nojautām un sajūtām, tāds garīgi godīgs teksts. Jo pirmajā gadsimtā jau vēl tikai veidojās, un likās kopā tas, kas vēlāk kļuva skaidrs un nepārprotams,
kas tad Kristus ir, pestītājs, kur atnākšana adventā gaidam. Toreiz vēl tikai veidojās tā atmiņu, izteikumu, pieredžu, jautājumu un atbilžu vitrāža šie stikva gabaliņi, kas tikai vēlāk sastājās pareizajās secībās, krāsās un sāka veidot vienu skaidru bildi, savodējoties katram kopā ar katru. Taču šobrīd, pēc 20 gadsimtiem, nu, neviena kādreiz izveidota vitrāža vairs nevar pastāvēt tikai tāpēc, ka tā ir tā izveidota un punkts. Mūsdien cilvēkam, lai viņš ticētu, ir nepieciešama pieredze, par kuru viņš pats ir pārliecināts. Mums vairs nepārliecina kaut kas tikai tāpēc, ka tas kādreiz ir pārliecinājis visus. Tāpēc mazie stikva gabaliņi tiek atvodēti, izņemti, taustīti, pielikt pie vaiga, pie sirds, pie prāta, vai tiek ļoti par maniem stikva gabaliņiem, par taviem stikva gabaliņiem. Un tāpēc šodien atkal no jauna ir jājautā tas mūžsenais jautājums, kas ir tas, kā atnākšanu mēs adventā gaidām? Kas ir tas mūsu pestītājs? Daudziem pirmajā gadsimtā kristietībā bija gatavs samērā vienkārši saprotam atbildi. Nu, varbūt ne ļoti daudziem, bet vismaz daļai. Un uz šīs atbildes viļņa arī savulaik radās tā mazā grāmatiņa, ko te piemin. Jo redziet, to vai kristiešu domas un ticība bija ļoti iespaidots no grieķu filozofijas atziņām, ka šī realitāte ir sadalīta divās daļās. Ir tā garīgā realitāte un ir tā zemes realitāte. Augšā ir ideālā pasaule, te lejā parastā. Un kādiem arī Kristus likās? Tas, kas kā tāda dievišķa būtne, kas ir gaismas gadu attālumā no visa cilvēciskā, atnākus no viņa pasaules, lai izglābt mūs no šīs ļaunās un neglābjiem zudušās pasaules, lai vest mūs mājās. Pie tam ne jau visus, bet tikai tādu šauru, īpaši izredzētu, īpaši garīgu, elitāru cilvēku pulciņu, kur atteikušies no visa materiālā un miesiskā, nav iegrimuši visādos dvēseles pārdzīvojumos, tikai tos, kuri ir sapratuši smalkos, lielos noslēpumus, ka šī materiālā pasaule nav mājas, bet gan ciešanas un cietums, tā mūs tur gūstā, mūs patieso būtību, kur esam aizmirsuši. Un tad nāk Kristus no augšējens, atmodina mūsos to patieso atziņu par to, kam mēs īsti piederam, un tad mēs pagriežam muguru šai pasaulē, saprotam, ka šis viss ir pārejošs, nav pat ievērības vērts, ka šī pasaule ir pārpratums, kļūda, ilūzija, māneklis, un dodamies uz debesīm, uz mūsu īstajām mājām. Kaut kas no šitā visa dažu izteikumu veidā vēlāk arī iekļūja jaunā derībā. Piemēram, Pāvila vārdi, ka mēs piederam debesīm, un varbūt vēl kādu citu. Tomēr galvenais iemesls, kāpēc kristietība tomēr jau otrajā gadsimtā norobežojās no šī skatējuma, bija, nu, ka tam Jēzus bija tikai tā debesu būtne. Nu, ka šī pasaule ir absolūti zudus un ļaunums, no kā Dievs mums grib vest projām. Kristieši tomēr nevarēja ar to samierināties. Un tā vietā turpmākajos gadsimtos pamazām izkristalizējās tā doma, ka Jēzum ir ne tikai dievišķa, bet arī cilvēciska daba, un ka tās abas ir savijušās kopā, un ka Kristus nav atnācis vai aizraut mūs no šīs pasaules projām, bet taisn otrādi Dievs ir iemiesojies šajā realitātē, klātesoši, pievērsies mums un ved šo pasauli pretī tās piepildījumam un mērķim savā valstībā. Un ka pestīšana attiecās ne tikai uz dažiem, kaut kādiem īpaši garīgi svētiem, militāriem cilvēkiem, bet uz pilnīgi visiem. Tāpat kā lietus līst pār visiem un saule spīd pār visiem, tā arī Dievs spīd pār taisniem un netaisniem, pār katru cilvēku. Un tad, to rakstot un domājot, es sev sāku jautāt, vai nav dažkārt tā, ka kristietība mani pašu ieskaitot? Savās mūsdienu izpausmēs arī neret neieņem tādu elitāru domāšanas veidu. Daloties ar varbūt daudziem vairs nesaprotamām zināšanām, kuras cilvēkiem vairs nav īsti saprotamas, ar kurām nav izveidojusies tā pieredze saite, bet kurās varbūt mēs tie savējie jūtamies ļoti labi kā mājās. Un kādreiz vai nav tā, ka priekšplānā izvirzās
tikai tas dievišķais no Dieva nākušais Kristus, gandrīz vai tāda pārcilvēciska būtne, bet tas cilvēks, kā tu un es, tas Jēzus no Nācaretes kādreiz paliek mazliet tā kā novārdā. Un manuprāt, te atklājās tas lielais šodienas jautājums. Kā tad vēstīt evaņģēliju tā, vai ar to var pēc iespējas labāk sastapties, pēc iespējas vairāk cilvēku? Kā padarīt Kristus vēsti evaņģēliju saprotamu pēc iespējas vairāk cilvēkiem, patiešām meklēt visus iespējamos ceļus, kā to sludināt visām tautām? Un ja varbūt kādreiz šī Jēzus misijas pavēle ejiet un māciet visas tautas bija saistīta ar geogrāfiju, un cilvēki tur devās tavos jūras braucienos vai šo pavēlu, šai pavēlei sekot, tad šodien man šķiet tas saistās ar domāšanu. Kā palīdzēt sastapties ar evaņģēliju cilvēkiem, kuri domā tik dažādi, izvēlās tik individuāli, dzīvo tik atšķirīgas dzīves? Kā nekļūt par draudzi un baznīcu, kas ir vieniem vairāk pieejam nekā citiem, vieniem vairāk saprotam nekā citiem, vienus vairāk mīloša nekā citus? Manuprāt, mūsdienu kristietības lielais izaicinājums ir, kā ļaut visai šai dažādībai būt uz vienas lapas. Kā spērt šo lielo soli no ekskluzivitātes uz inkluzivitāti. Kā veidoties par tādu kopienu, draudzi, kura ne tikai pieļauj un iztur nesavienojamo, pretrunīgo, paradoksālo, bet mācās to mīlēt. Varbūt tikai tā mīlestība var kļūt pilnīga. Varbūt tā arī ir tā pilnība, tikai ne jau viņa pasaulē, bet šeit, mūsu vidū, realitātē, kur zemi un debesi ir uz visiem laikiem satikušās un savstarpēji savijušās kopā. Kas ir pestītājs, kur atnākšana taču ir svarīga jebkuram, ne tikai kādam šauram, elitāram, īpašu garīgu cilvēku lokam? Šo jautājot man ienāca prātā kādu ķecerīgu domu. Mēs varbūt to zinām, kas ir šis pestītājs. Esam tik daudz te par to runājuši, gadiem ilgi par to dziedājuši, klausījušies, piedzīvojuši. Bet kā pestītāju piedzīvo citi? Kā evaņģēliju piedzīvo citi? Nevarētu taču būt, ka Dievs savu darbu būtu ierobežojis tikai ar baznīcas torni. Nu, nevarētu taču tā būt, ka Dieva darbs būtu kā tāds mobilā telefona pārklājums, kas torņa tuvumā darbojās izcili, bet mazliet tālāk jau sāk raustīties un tad zona pārtrūks pavisam. Tā tas nevarētu būt. Dieva darbs tāds nevarētu būt. Un tas nozīmē, ka ir vērts izpētīt, uzzināt ar milzīgu ziņkāri, kā šodienas cilvēki sastop evaņģēliju. Dieva beznosacījuma mīlestības vēsti ārpus visiem tiem rāmjiem, kādiem draudz un baznīca šodien ir izveidojusies un pazīstam. Jo mēs taču paši, nu vismaz daļa no mums taču arī paši, vispirms sastapām evaņģēliju, Dieva mīlestības vēsti, un tikai tad nonācām draudzē. Tikai tad uzzinājām, ir tāda forma kā draudze, ir tāda lieta kā kristības. Bet evaņģēlijas daudzas no mums ir sastapis pavisam kaut kur citur. Kas ir tie ceļi, pa kuriem Dievs darbojas? Sūta savus vēstnešus, mācekļus, liek plūst evaņģēlijam ārpus tiem ceļiem, kas mums ir ierasti. Kā pestītājs nāk? Kur ir tās durvis, pie kurām viņš klauvē? Kur viņš grib tikt iekšā un no kurienes viņš grib tikt ārā? Kur un kā šodienas cilvēki piedzīvo Kristus mīlestību tā, ka tā viņus pārviecina? Kur cilvēki piedzīvo, ka sašķeltība, tas, kas patiesībā ir grēks, tiek pārvarēta? Kur cilvēki piedzīvo, ka mīlestība apvieno? Kur tiek piedzīvotā beznosacījuma kopība? Kur notiek tā, ka saule spīd un lietus vīst pār taisniem un netaisniem? Kur ienaidnieki kļūst par paziņām un tiek mīlēti? Kur grēki tiek piedoti? Kur cilvēki piedzīvo garu un dvēseles dziedināšanu? Kur tas tā notiek mūsdienu pasaulē? Kur tas tā notiek, ka zūd bailes no nāves? Kur cilvēki vairs nebaidās? Kur cilvēki nebaidās pazaudēt dzīvi? Kur tums atkāpjās un sāk spīdēt patiesā gaisma? Kur tas tā notiek šodienas pasaulē, kur dzimst ticība, ka mani mīl,
ka par manu mūžību kāds ir parūpējies, ka nāve ir uzvarēta un ellei vairs nav par mani varas. Kur to piedzīvo šodienas cilvēks? Un, protams, ka viņš to piedzīvo katrs cilvēks. Tikai varbūt nevienmēr to izsaka tādos vārdos, kā nu pat es. Man šķiet, ka tikai tad, kad mēs to sāksim saprast, kur un kā, mēs arī daudz labāk sapratīsim, kā sludināt evaņģēliju visām tautām un visiem cilvēkiem. Kristus nenāk, lai atpestītu mūs no šīs pasaules. Un, kā teikt, pirms pasaules galu evakuēt mūs uz debesīm. Ticība nav kāda izdzīvošanas stratēģija, kas nodrošina mūžīgu dzīvību. Ja es darīšu tā un tā, tad tā būs. Kristīgās ticības galvenā vēsts ir, tu esi glābts. Par tavu mūžīgo dzīvību Dievs ir parūpējies. Nebaidies. Dievs nav dusmīgs uz tevi. Dievs nesoda tevi. Tev vairs nevajag satraukties par tavu pestīšanu. Ar to viss ir kārtībā, tā vietā pievērsies saviem līdzcilvēkiem. Mīli, rūpējies, palīdz viņiem sastapties ar evaņģēliju. Jo Dieva valstība jau ir tā, kurā viss tiks izlīdzināts, kur tiks piedzīvots mūsu prātam vēl neaptverams izlīgums, ko mēs pat iedomāties nevaram, kā tas varētu tā būt. Un tāpēc jau par to viss ir viegli runāt, bet grūti īstenot. Un mīlestība ir lielvākā un grūtākā garīgā praksa no visām 100 vai 1000. Jo mīlēt nozīmē atkal un atkal uzticēties, nebaidīties, iziet no savas komforta zonas, pārkāpt robežu starp mēs un viņu, atteikties no savu labumu, un tas nozīmē paturēt savā redzes laukā vēl kaut ko. To, ka tas ir Dieva darbs. Mīlestība ir Dieva darbs. Evaņģēlijs ir Dieva darbs, un tādā nozīmē neviens cilvēks to nevar paveikt līdz galam. Mēs to vienkārši nevaram. Mēs varam bieži tikai tajai mīlestībai netraucēt, izbrīvēt viņai ceļus, atviegot, kā viņa varētu plūst. Pie mums, no mums, caur mums. Mēs varam tikai palīdzēt cilvēkiem sastapties ar evaņģēliju, vai arī nepalīdzēt. Pestītājs nāk pasaulē. Tas ir vairāk kā tikai viens bērns. Tas ir vairāk nekā tikai viena dzīve. Tas ir vairāk nekā tikai vārdi. Pestītājs ir Kristus, manī un tevī. Dievs iemiesojās cilvēkā un visā realitātē, un nav vairs tādu vietu, kur viņa nebūtu. Viņš paliek ar pasauli kopā, viņš, kas ir vairāk nekā viss. Un to es gribētu vēlēt, lai katrs cilvēks varētu sastapties ar šo Dieva mīlestības pieredzi. Un vai mēs paši tai ļaut caur sevi plūst. Tāpēc galva augšā mēs varam dzīvot, atpestīt dzīvi, kas pārspēj pat nāvi. Galva augšā tā ir adventa lielā vēsts. Ar šo enerģiju, ar šo prieku, daloties tajā viens ar otru, mēs tad arī ejam pretī Ziemassvētkiem. Mīlestības, gaismas un vislielākajiem svētkiem, kas pamodina mūsos labāko, kas mūsos ir. Āmen.
Šajā brīdī mēs dievkalpojumā esam nonākuši līdz mirklim, kur es gribētu īpaši uzrunāt tos no jums, kas šodien tiks kristīti un iesvētīti Utera baznīcā. Un turpmākajās minūtēs es gribētu nosīt lasījumus no Bībeles par kristību un iesvēti. Un tā kā tas arī agrāk notika klātienē, un ceru, ka drīz arī tas tā atkal būs, uzdot jums, kā šodien kristāmiem un iesvētājumiem, dažas jautājumas par jūsu ticību, par jūsu vēlēšanos sekot Kristumu. Un visos šajos jautājumos pats pēdējais būs tas, ko es jautāšu tieši tiem no jums, kas tik šodien kristīti, vai jūs to vēlaties tapt kristīti. Un, protams, mēs nevaram dzirdēt jūsu atbildes, taču tas, kā jūs varat atbildēt savus jāvārdus, ir Zoomā nospiežot īkšķīt šo zīmi. Es gan šos īkšķīšus neredzēšu, jo es neesmu datoru priekšā, bet ziniet, es ļoti ticu jūsu īkšķīšiem, un tāpēc uz katru no šiem jautājumiem, kur es jums jautāšu, tad vienkārši paceliet īkšķīšus. Bet vispirms es nolasīšu no svētajiem rakstiem vārdus par kristību un iesvēti. Jēzus Kristus saka, man ir dota visa vara, debesīs un virs zemes. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visus ļaudis, tos kristīdami tēva, dēva un svētā gara vārdā, tos mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis. Un redzi, es esmu pie jums ikdienas līdz pasaules galam. Kas tic un tiek kristīts, tas taps izglābts, bet kas netic, tas taps pazudināts. Patiesi, patiesi, es tev saku, ja kas nepiedzimst ūdenī un garā, tad tas nevar ieiet Dieva valstībā. Ja kāds grib man sekot, tas vai aizviet sevi, ņem savu krustu un man seko. Jo tas, kas grib savu dvēseli pagvābt, to zaudēs, bet kas atdos savu dvēseli mans un evaņģēlī dēļ, tas to izglābs. Kāds ieguvums cilvēkam, kas iemanto visu pasauli, bet pazaudē savu dvēseli? Ko cilvēks var dot kā samaks par savu dvēseli? Tad nu katru, kurš vien mani apliecinās cilvēku priekšā, arī es apliecināšu sava debesu tēvu priekšā, bet kurš mani novieks cilvēku priekšā, to noviekšoties sava debesu tēva priekšā. Ar svēto kristību un iesvētu jūs gribat būt kopā ar kungu Jēzu Kristu un viņa svēto draudzi, bet pirms tam ir nepieciešams atsacīties no visu ļauna un ne visiem tums starbiem un Dievu priekšā apliecināt savu ticību. Un tāpēc es jums, kas šodien kristīsieties un iesvētīsieties, jautāju Dievu priekšā, ka zinu un pārbaudu jūsu sirds. Vai jūs no visas sirds vēlaties saņemt grēku piedošanu, vai jūs atsakaties no visa ļaunā un no visiem tumsas darbiem, tad apstipriniet to ar īkšķīšiem sacīdami jā. Vai jūs ticat, ka trīsvienīgais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars, kā viņš mums ir atklājies savos vārdos, un saskaņā ar tiem viņu apliecina un godina visi patiesi kristieši ir vienīgais un patiesais Dievs, tad aplieciniet to ar īkšķīšiem sacīdami. Jā. Vai jūs ticat, ka cilvēki top izglābt, ticībā un paļāvībā uz šo vienīgo mūžīgo Dievu, kas par mums
krustā sists un augšām celies, kas mums dāvā mūžīgo dzīvību caur Jēzu Kristu, tad apstipriniet to rīkšķīšiem sacīdami. Jā. Vai jūs esat atzinuši, ka šī ticība tiek skaidri apliecināta un mācīta evaņģēlis kuturiskā baznīcā un arī Rīgas Lutera draudzē? Vai jūs apsolvat pie šīs ticības ar Dievu palīdzību palikt visu savu mūžu, tanī aizvien vairāk nostiprināties arī vajāšanās, bēdās, krīzēs un arī nāves brīdī no tās neatkāpties, tad apstipriniet to rīkšķīšiem sacīdami. Jā. Un vai jūs arī apsolvat no visas sirds, cik spēdam censties saskaņā ar šo ticību un Dievu likumiem dzīvot? Un vai jūs soloties, vai varētu tā dzīvot un pastāvēt arī lietot Dieva žēlistības līdzekļus, proti viņa svēto vārdu un sakramentus, tad apsolvīt arī uz to ar īkšķīšiem sacīdami. Jā. Un visbeidzot es jautāju tiem nedaudzajiem no jums, kas šodien tiks gan iesvētīti, bet arī kristīti. Es jautāju jums, vai jūs gribat tapt kristīti šajā ticībā un caur svēto kristību kļūt par Jēzus Kristus mācekļiem un līdz ar to tapt uzņemt kristīgās baznīcas kopībā Rīgas Lutera draudzē, tad atbildiet arī uz to ar īkšķīšiem sacīdami. Jā. Un nu vai Dievs jūs svētī, kas Kristu Jēzu esat kļuvuši par mūsu brāļiem un māsām, un kuris pēc sava amata kā aicināts un iecelts evaņģēlis kuturiskās baznīcas kalps, es jūs uzņemu par pilntiesīgiem Rīgas Lutera draudzes locekļiem, tā kā jums jau brojām būs pilnīga līdzdaļa pie visām žēlstības dāvanām, svētībām un tiesībām, ko kungs dāvinājas savai draudzei virs zemes. Svēto raksta vārdu saka, glabā to, kas tev uzticēts, cīnies labo ticības cīņu, satver mūžīgo dzīvību, uz ko te aicināts un es apliecinājis labu liecību daudz liecinieku priekšā. Tas kungs vai pasargā jūsu ieiešanu un iziešanu no šī laika mūžīgi. Un šajā brīdī mēs lūksim Dievu. Viņais debesu tēvs, mēs tev pateicamies. Ka tu ar savu nākšanu, vārdiem, klātbūtnes, svētību, esi šos mūsu jaunos draudzes locekļus tā apgaismojis, ka viņi ir atzinuši tavu patiesību un mīlestību, tev solījuši nešaubīgu uzticību, un svētajā kristībā un iesvētē tik šodien uzņemt tavā žēlstības derībā. Mēs tevi lūdzam, vadi un pasargā viņus ar vienu ar savu svēto garu, ka viņi alveši patur prātā tava dāsnuma pagātību, ko svētajā kristībā un iesvētē iegūs. Ar to iepriecinās dzīves grūtībās, vārdos un darbos parādās kā tavas draudzes uzticīgi un dzīvu locekļi, līdz visbeidzot ar visiem izradzētajiem iemantos debesu valstību, caur Jēzu Kristu. Mīļais debesu tēvs, mēs tev pateicamies par tavu nākšanu. Pavīdz mums to piedzīvot kā kaut ko ļoti skaistu un nozīmīgu mūsu dzīvēs. Pavīdz mums arī izdzīvot šo laiku, kā tevis dot un dāvināt. Pavīdz mums uzticēties, kungs, ka visas lielās lietas ir tavās rokās mūsu dzīvēs. Ka mūsu likteņi, mūsu dzīves ceļi ir savīti kopā ar tevi. Tu esi tā lielā vitrāža, kas tur mūsu dzīves realitātē kā mazu tiku gabaliņus. Tava mīlestība mūs savodē kopā, vienā baznīcā un draudzē, un beigās tas viss pārklās visu pasauli, visu cilvēci. Mēs tev pateicamies, kungs, un lūdzam tevi. Tu, kas esi taipus visa, kas esi vairāk nekā viss, ļauj mums piedzīvot un meklēt tos īpašos brīžus, kur mēs sajūtam tavu klātbūtni. Kur mēs sajūtam tavu bezgalību, tavu varenību, kur mēs sajūtam nevis to, ka mēs esam mazu niecīgi, bet ka mēs esam kā tādi zvaigžņu putekļi tavā lielajā debesjumā, tavā lielajā ceļā, stāstā, visā tajā, kā tu šo pasauli veidojas es un joprojām to dari. Un mēs tev lūdzam, kungs, ka mēs varētu piedzīvot tevi arī viens otrām. Uzticēties tam labākajam, kas otrā cilvēkā ir. Uzticēties ka katra cilvēka dzīves pamati un saknes
ir mīlestība. Uzticēties Tavai svētībai un žēlistībai, no kuras mēs esam radušies. Uzticēties, ka katram mums ir viss cilvēciskais ar visām konsekvencēm, bet arī mūsos ir katram Tavu līdzība. Jo mēs esam, Kungs, radīti pēc Tavas līdzības. Ļauj mums arī to atklāt, kas ir mūsos katrā tā Tava līdzība. Kas ir tas, kurā mēs Tev līdzinamies? Kas ir tā Tava darba daļa mūsos? Ļauj mums to atklāt, ļauj mums to meklēt, ļauj mums pie tā nonākt. Varbūt tas ir tas, ko mēs savā dzīvē nevaram nedarīt. Varbūt tas ir tas aicinājums, varbūt tas ir tas, kas mūsu dzīves padara tik skaists, tik brīnišķīgs, tik vērtīgs. Kaut kas tāds, ko mēs esam gatavi darīt, kur mēs esam gatavi iet līdz pēdējiem elpas vilcienam. Un palīdz mums arī apzināties, ka Tu esi mūsos. Tu mūsos klauvē, Tu mūsos esi klātesošs un joprojām pie mums nāc. Mēs esam Tava gara mājoklis un ļauj, Kungs, ka Tava mīlestība, kas ir mūsos, var labāk un vairāk starot citiem cilvēkiem. Un tāpēc mēs Tavās rokās liekam Tavu baznīcu un draudz. Palīdz mums, un ne tikai mums, bet visām šīm vietām pasaulē, kuras ir sajutušas Tava aicinājumu, vēstīt Tavu vēstu, sudināt evaņģēliju. Palīdz mums atrast tos veidus, kā mēs varam sastapties ar Tavu mīlestību vislabāk. Kā mēs varam palīdzēt visvairāk cilvēkiem piedzīvot šo mīlestības tīkojumu, šo Tavu klātbūtnes svētību. Tavās rokās liekam katru mūsu ceļu. Mēs Tev pateicamies par visiem tiem brīžiem, kur Tavs evaņģēlijs mums ir sastaps. Kā mēs esam atraduši ceļu pie savas kristības un savām iesvētībām. Mēs Tev pateicamies par to visu arī kadreiz pavisam dīvaino un tagad vairs pat nesaprotamo, kā tas tā nācās, ka kaut kas mūsos pamodās, ka mūsu acis atvērās, ka mūsu sirds pacēlos. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par šiem visiem lielajiem mūsu dzīves brīžiem, kas patiesībā ir varbūt pavisam mazi, bet kas iekustina vislielākās lietas. Tavās rokās mēs liekam katru sevi, caur tiem vārdiem, kurus Tu, Kungs, Kristu turpina mūsos lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes, mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mūsu tiešsaistes dievkalpojumos notiek arī vakarēdienas. Tie no jums, kas šodien tiksiet kristīt un iesvētīt vakarēdienas, saņem šeit, baznīcā, kad jūs atnāksiet. Taču tie, kas esam tiešsaistē, mēs varam arī piedzīvot vakarēdienu attālināti. Jo ir kādas lietas, kas darbojas ārpus telpas un laika, un tāpēc es arī pēc brīža došos uz altāri, paņemšu biķeri un divmaizīšu trauciņu. Arī jūs varat atrast mājās vīnu vai vīnogu dzērienu un maizi. Es atcīšu vakarēdienu iedibināšanas vārdus. Un tad būs tāds brīdis, kur mēs varēsim to baudīt, bet tie, kas šobrīd ir baznīcā šeit, ir daži cilvēki, kas dievkalpojumu veido. Protams, ka mēs iesim tepat pie altāra un saņemsim dievkalpojumu šeit. Savukārt, es arī jūs aicinu, jūs varat sarakstē čatā ierakstīt kāds vēlējums mūsu jaunajiem draudz socekļiem, ko jūs gribat viņiem vēlēt, kādas svētības vārdus. Un tad mēs droši vien aizsūtīsim viņiem uz e-pastu šos jūsu vēlējumus, šīs jūsu dāvanas viņiem.
Dievs vai ir ar mums visiem, mēs paceļam savas sirdis un sakam pateicību Dievam savam kungam, jo tā ir labi un tā piederās. Un svēts, svēts, svēts ir Dievs, un mēs kopā ar eņģeļiem un debespulkiem, un kopā ar visiem, kas šeit esam, mēs piedzīvojam šo mīlestu, kas ir vairāk nekā mēs spējam saprast, kas veido kaut ko no nākotnes, no tās pasaules, no tās cilvēces, kas ir līdzīgi mīlestam, kurā katram ir vieta, kurā katram ir vieta, jēga, nozīme, vērtība. Kristus mūs sapulciņ šajā mīlestā. Mūsu kungs, Jēzus Kristus, tanī naktī, kad viņš tapa nodots, ņēma maizi, pateicās pārvauzi un deva tos saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota. To dariet mani pieminēdami. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un deva to visiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet visu no tā, šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izviedz par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs no tā dzerat mani pieminēdami. Mēs tevi piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētī svēto mīlestu, visiem, kas pie šī un citiem galdiem sapulcēti, no maizes sēdīs un no biķera dzers, un ar to saņems tava dēva miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Un cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tiekams viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Un arī jūs varat viens otram novēlēt miera sveicienu. Droši vien arī jūs varat uzspiest zūmā īkšķīt vai kādā citā radošā veidā jūs varat viens otram novēlēt mieru. Jo miers ir tas, kas nāk no Kristus un tas mūs vieno šajā brīdī. Kristus miesa un Kristus asinis, viss ir sataisīts.
snigas niedziņš balts, smalks kā vissmalkākie milti. Uz snigas niedziņš balts, un zemē palika silti. Vienmēr uz pasaules kāds, kuram bez tevis ir augsti. Siltu plaukstu vienmēr uz pasaules kāds, kuram bez tevis ir augsti un patais pasaules vēl. Vajaga siltu plaukstu saule, kad miegu gur, mēnes, kad staigā pa parku, spuldzes kā atstiņas pat vēl izdzēstas sargā. Pelnu šķīt laiks ir laiks, ceļš tavs drīz vedīs uz pili, paciet vēl grambas šīs. Drīz ir āks mākoņi zili, pelnu šķīt laiks ir laiks, ceļš tavs drīz vedīs uz pili, mūsu Kunga Jēzus Kristus miesa un asins, kuras saņēmām, lai palīdz mums dzīvot un stiprina mūsu ticību mūžīgai dzīvībai. Āmen. Šajā mīlestā mēs esam kopā it īpaši šajā laikā ar cilvēkiem, kurus mēs varbūt neredzam. Mēs nejūtam viņus sev blakus, bet mēs esam kopā šajā neredzamajā tīklojumā. Un jo īpaši ar cilvēkiem, kuriem ir grūti, kuri piedzīvo savas dzīves, kādas sāpes, kādu neziņu, bažas, bailes. Šajā mīlestā mēs esam arī tādā paradoksālā veidā kopā ar cilvēkiem, kas ir šeit, un ar cilvēkiem, kas vairs nav šeit, jo Dievam viss ir dzīvi, gan dzīvie, gan mirušie. Un tāpēc šajā brīdī mēs gribam aizlūgt Dieva rokās likt tos cilvēkus, par kuriem mums sāp sirds, par kuriem mēs nevaram šodien nedomāt, par to, kas ar viņiem būs vai notiks. Mēs katrs zinām šādus cilvēkus, un mēs varam viņus rakstīt tagad čatā, sarakstē, viņu vārdus un varbūt arī pārsvārdos viņu situāciju. Un kā jau bieži esam teicis, mēs esam aicināti paņemt kāds no šiem cilvēkiem sev līdzi, būt viņiem par tādiem kā lūkšanu pavadoņiem šajā nedēļā. Mēs, protams, nevaram paņemt visus līdzi katrs, jo tas arī ir kāds Dieva darbs. Dziedināšanas, piedošanas darbs, brīnuma darbs. Bet mēs varam to, ko varam. Un tā arī mēs šodien gribam aizlūgt par tiem, kas mums ir kā draudzē uzticēti, kā šai kopībai. Mēs lūdzam par Karīnu un Juri, par Lindu, par Diānu, viņai rīt dodoties uz operāciju. Mēs lūdzam par Birutu un Gundaru.
Mēs kopā ar Reini pateicamies par Dieva žēlstību viņa dzīvē, arī kopā ar Elzi par Dieva dāsnumu viņas dzīvē. Mēs arī pieminam mūžībā sauktos. Pieminam Jegoru Bogorodu, kurš dzimis nedzīves 15. novembrī šogad. Dieva rokās liekam viņu vecākus. Pieminam Hariju Rasu, kurš mūžībā sauks 27. novembrī. Mūžībā sauktu Astrīdu, kas mūžībā devusies 29. novembrī. Pieminam Gunāru Eguvīti, kurš mūžībā sauks 30. novembrī. Un pieminam Aivaru Zvirbuli un Emīliju Zvirbuli, kas mūžībā saukt pirms apmēram 40 dienām. Viņais debesu tēvs, mēs tavās rokās liekam visas lietas. Pie tevis ir patvērums, pie tevis ir mierinājums, pie tevis ir cerība. Pie tevis nekas nepaliek kā bijis, jo tu mūs vienmēr vedi tālāk. Tev uzticot lietas, tās var sākt mainīties. Arī tas, ko mēs jūtam, arī tas, kas ir mūsu sāpes un bailes. Tāpēc arī šos cilvēkus mēs uzticam tev. Mēs viņus liekam uz tavu altāru. Nododam tavās rokās un ticam, ka patiešām piepildās šie vārdi, kurus tu esi teicis. Es visu daru jaunu. Dieva tēva, dēva un svētā gara vārdā. Un tagad es sacīšu svētības vārdus. Dievs tevi svētī un tevi pasargā. Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Tagad un vienmēr tieši tev. Āmen.
Nu re, kaut kas no tās enerģijas, kas mums tik ļoti, ļoti ir vajadzīgs šajā laikā. To bieži vien ir labāk izteikt muzikā. Vārdos tas pat kādreiz var nepadoties. Tas ir otrās advents svētdienas aicinājums galva augšā. Un lai mūsu vada vienmēr mīlestības un cerības un brīnuma gars. Paldies Kasparam un Andai Zemīšiem. Paldies arī mūsu digitāliem pērminderiem, Dainim un arī Nilam un Zvaniķim. Zvaniķis nav redzams šobrīd. Paldies viņam un arī Ilzai par lasīšanu šajā dievkalpojumā. Un tagad es gribētu dažas lietiņas pateikt, kas ir diezgan svarīgas. Pirms mēs tad turpinām šo mūsu arī sadraudzības daļu, kur mēs paliekam Zoomā. Vispirms ar nākamo svētdienu atsāksies klātienas dievkalpojumi. Pulkstens 11. Tie notiks zaļajā epidemioloģiskajā režīmā, proti tie būs dievkalpojumi pulkstens 11, uz kuriem varēs nākt cilvēki, kuriem ir Covid certifikāti. Dievkalpojumiem būs elektroniski jāpiesakās, vai arī kancelējas darba laikā jāpiezvan uz kanceleju, lai mēs varētu zināt, cik cilvēki ir gaidāmi, jo ir cilvēks skaits ierobežots baznīcā, arī zaļajā režīmā tas tā ir. Diemžēl mēs esam sapratuši, ka mēs vēl neesam spējīgi klātienes dievkalpojumu salikt kopā ar tiešsaisti un arī ierakstu. Tāpēc, ja 2011. Būs klātienes dievkalpojums, tad tiešsaistes dievkalpojums un arī ieraksts notiks 2009. Tas nozīmē, ka jums, kas esiet paraduši dievkalpojumu piedzīvot tiešsaistē, uz kādu laiku būs mazliet agrāk jāpamostās un jāpiesvēdzās šim tiešsaistes dievkalpojumam 9. No rīta. Mēs ceram, ka, un tas būs varbūt tāds mūsu mērķis nākamajam gadam, rast tehniskos risinājumus tam, vai klātienas dievkalpojums varētu būt kā tāds 3:1. Gan cilvēki baznīcā, gan Zoomā, gan arī dievkalpojums tiek ierakstīts, un pēc tam viņu var noskatīties YouTube. Tie daudzie no jums, kas to ir paraduši darīt. Vēl viena lieta, ka mēs rīt, pirmdien, pulksten 7:00, tieši saistē arī Zoom telpā, mēs organizēsim tādu nelielu pusstundas garu Covid laika aizlūgumu. Tas notiks no Lutera baznīcas tiešsaistē, un tajā piedalīsies neformālas ekumeniskas kopības atvērta baznīca pārstāvja, un tas tā tad notiks rīta 7:00 vakarā Covid laika aizlūgums, un domāju, ka mēs arī šādu veidu aizlūgums atkārtosim, turpināsim ik pa laikam, kamēr šis laiks nemainīsies. Un mazliet jau skatoties tālāk, vienkārši, lai mēs visi būtu informēti un zināt, Ziemassvētkos 24. Decembrī būs klātienes zaļie dievkalpojumi 12. 2. 4. un 6. Vakarā, tātad 24. Decembrī zaļie dievkalpojumi. Tajā pašā svētvakara pašā vakarā 20. Mēs varēsim arī YouTube redzēt citādo Ziemassvētku ierakstu, citādos Ziemassvētkus dievkalpojumu ar daudz mūziķu piedalīšanos, tas būs Ziemassvētku pašā vakarā 8:00 YouTube. Savukārt 25. Decembrī pirmajos Ziemassvētkos klātienes dievkalpojumu nenotiks, lai baznīcā varētu atnākt visi tie, kas vēlās. Un baznīca būs vaļā no 10. Līdz 4. 25. Decembrī. Tas skanēs mācītāju uzrunas, cerams arī klātbūtnē, ne tikai ierakstā, dzīvu mūziku, klusuma brīžu, un jebkurš cilvēks, kurš to vēlētos piedzīvot Ziemassvētku sajūtu, Lutera baznīcā varēs atnākt uz kādu brīdi uzkavēties 25. Decembrī, pirmajo Ziemassvētko šeit. Savukārt otrajo Ziemassvētkos, kā jau parastā, ir svētdiena, un vecgada vakarā arī 6:00 vakarā zaļais dievkalpojums šeit klātienē. Bet par to visu jūs varēsiet izlasīt, iepazīties, jūs redzēsiet
vēl par kādām citām lietām, kas mums decembrī stāv priekšā. Katrā ziņā, lai jums šī ir laba svētdiena, izbaudiet ziemas priekus, kam ragaviņas, kam slēpes, kam pikošanās, kam šļūkt pa kaunu, kam vēl kādi citi ziemas prieki izbaudam, jo nu tāda ziema kā tagad, nu sen nav bijusi. Vismaz te Tonkalnā mums ir tāda pilnīga kartiņa. Sniegā esam ierakti, bet ir tā sajūta arī ļoti, ļoti laba. Nu, beidzot, ziema īsti atnākusi. Jūs varat droši palikt sadraudzībā, uzkavēties vēl parunāties par kādām jums svarīgām, interesējošām tēmām, bet es no jums šobrīd atvados. Mēs sāksim baznīcu gatavot tam, lai šeit var jau nākt kristāmie un iesvētāmie, un arī tātad jebkuri cilvēki, kas vēlās saņemt svēto vakarēdienu no 1:00 līdz 1:03 šodien. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam kungam ar prieku.